Labdien! Man ir tas gods runāt, pastāstīt tev par tavām tiesībām. Un presē un no darba devējiem var likties par to, ka vakcinācija ir obligāta. Bet pat pēc veselības ministra teiktā, vakcinācija ir pilnīgi brīvprātīga, izņemot Nacionālos bruņotajos spēkos. Un katrs cilvēks var izvēlēties, vai vēlas vakcinēties. Un retorika, ka jāuzticas zinātnē vai ka nelīdz galam pārbaudītas vakcīnas ir obligāti jālieto, ir nekas vairāk kā vien spiešana uz jūtām vai emocijām. Jo tavu brīvo izvēli neviens nevar ietekmēt, ierobežot, un vēl vairāk tavu brīvo izvēli aizsargā likums. Atcerēsimies, ka nacistu laikā arī eigēnika bija zinātne, un ka atsevišķa sabiedrības grupu nogalināšana un sterilizācija bija zinātniski pamatota. Un tas nav tikai totalitāro valstu fenomens, tas notika arī Latvijā, piemēram, bija zinātniskas idejas, ka latgalieši ir zemākas kvalitātes. Pēc otrā pasaules kara tika izveidots Nirnbergas kodeks, kas nosaka starptautiskos ētiskos principus cilvēku iesaistīšanai medicīniskajos eksperimentos. Un šī kodeksa sastais punkts nosaka, ka ja risks ir lielāks dēļ šī eksperimenta vai mūsu gadījumā vakcinēšanās, tad viņš principā pārkāp šo pantu, jo risks nedrīkst būt lielāks par pašu šo problēmas risinājumu. Tad COVID-19 vakcīna nedrīkst būt ar smagākām blakusparādībām kā pati saslimšana. Un vēlos vienkārši balstoties uz pastāvošiem noteikumiem pateikt tev, ka tu esi brīvs darīt savu izvēli. Pirmais un augstākais likums, kas aizstāv tevi, ir satversme. Un satversmes 91. pants nosaka, cilvēka tiesības tiek īstenotas bez jebkādas diskriminācijas. Un bez šī mūsu valsts augstākā likuma ir arī Eiropas padomes janvārī pieņemtā rezolūcija, kas paziņo, ka kopā ar vēlmi panākt augstu vakcinēšanos, dalību valstīm tomēr jāievēro sakojošie noteikumi. Un tas būs mans brīvs tulkojums. Tad vispirms nodrošināt, ka iedzīvotāji ir informēti, ka vakcinācija ir brīvprātīga un ka nevienam nebūs nekāds politisks, sociāls vai kāda cita veida spiediens vakcinēties, ja viņš to nevēlēsies. Un otrkārt, nodrošināt, ka neviens netiek diskriminēts par to, ka netiek vakcinēts iespējamo veselības problēmu dēļ vai vienkārši nevēloties vakcinēties. Un es uzsveru, ka vakcinācija ir jābūt ne tikai brīvprātīgai, bet tā nedrīkst tikt izmantot, lai kādu diskriminētu. Un diskriminācija ir citādāka vai negatīva attieksme tavu uzskatu dēļ vai tavas rīcības dēļ. Un tu drīksti nevakcinēties ne tikai tādēļ, ka tev ir uztraukums par savu veselību, bet arī tādēļ, ka vienkārši tas ir tavs individuālās pārliecības lēmums. Un izmantošu salīdzinājumu par tiesībām izvēlēties, tāpat kā nedrīkst spiest vakcinēties, tāpat arī nebūtu pareizi pārliecinātam veģetārietim spiest ēst jālu gaļu. Un tas nevar un nedrīkst būt uzspiests. Un īpaši nedrīkst būt uzspiests medicīnas jomā. Turklāt arguments, ka nevakcinēti apdraud sabiedrību, tiek daļai apgāsts, tāpēc, kad arī pilnībā vakcinēts cilvēks var izplatīt vīrusu. Tālāk tev aizsargā arī darba likums. Un darba likuma 7. panta pirmā daļa saka, ikvienam ir vienlīdzīgas tiesības uz darbu, taisnīgiem, drošiem un veselībai nekaitīgiem darba apstākļiem, kā arī uz taisnīgu darba samaksu. Un darba likuma 29. panta 4. daļa saka, ka par diskrimināciju šā likuma izpratnē uzskatām arī personas aizskaršana un norādījums to diskriminēt. Tātad noteikumi, kas tevi ierobežo, ir diskriminējoši. Tālāk šajā likumā ir apskatīti tiešas un netiešas diskriminācijas veidi. Tavas tiesības nevakcinēties aizsargā arī ministru kabineta noteikumu numur 330, ja vakcinācijas noteikumi, kur 22. pantā ir teikts, ka iedzīvotājiem ir tiesības atteikties no vakcinācijas, arī no aizbildnībā esošas personas vakcinācijas. Tad tu var arī saviem nepilngadīgiem bērniem pateikt par to, ka viņi nevakcinēsies. Un dažas dienas atpakaļ Eiropas zāļu aģentūra mudināja atļaut Pfizer vakcīnu lietot arī bērniem no 12 gadu vecuma, un mēs zinām arī, ka citās valstīs jau vēl mazākiem cilvēkiem aicina izmantot vakcīnas. Tālāk par vēl citiem jautājumiem sakarā ar tiesībām nevakcinēties. Vispirms, darba devējs nedrīkst bez tavas piekrišanas apstrādāt veselības datus. Piemēram, nevakcinēšanās faktu. Valsts darba inspekcija ir teikusi tā. Atteikšanās vakcinēties nedrīkst radīt nodarbinātiem nekādas nelabvēlīgas tiesiskas sekas, un darba devējs nedrīkst pieprasīt sniegt paskaidrojumu kā par pārkāpumu, atstādināt no darba vai uzteikt darbu. Tas nozīmē, ka tev nedrīkst būt ne algas samazinājums, ne
lielākas darba stundas, neatlaišana vai kāda cita diskriminācija, balstoties uz tavu pārliecību šajā gadījumā vakcinācijas dēļ. Tālāk turpināšu ar tiesības sarga teikto, kas saka, ka noteikumi noteica, ka iedzīvotājiem ir tiesības atteikties no vakcinācijas, un Latvijas iedzīvotāju vakcinācija ir brīvprātīga un nevar būt piespiedu kārtā iniciēta no darbdevēja puses. Līdz ar to, jebkuram cilvēkam ir brīva izvēle izlemt, kā rīkoties šajā situācijā, un darbdevējiem nav tiesiska pamata likt darbiniekiem vakcinēties piespiedu kārtā. Darbdevējs drīkst veikt anonīmu aptauju par vēlēšanos vakcinēties, taču, lai veidotu sarakstu ar vakcinētām un nevakcinētām personām, iekļaujot vārdu, uzvārdu vai kā citu, tātad informāciju, kas liktu norādīt uz konkrēto personu, viņam ir jāiegūst darbinieka atļauja. Tāda šī konkrētā darbinieka atļauja. Tātad diskriminējoši ir pat publiski vai privāti prasīt par taviem medicīnas jautājumiem, piemēram par to, vai tu esi vakcinējies. Vispārējā datu aizsardzības regula nosaka, ka darba devējs nedrīkst apstrādāt darbinieku veselības datus bez viņa piekrišanas. Un arī darba devēja aizbildināšanās ar mērķiem aizsargāt sabiedrības vai vitālās intereses neatiec uz vispārīgu informāciju par vakcinēšanās faktu. Ja piekrišana kādā brīdī ir dota, tad jebkurā brīdī, kā darbinieks drīkst atsaukt savu piekrišanu, apstrādāt savus datus. Vēl viena nianses, kuru ir atcerēties, tiesības sargs ir noteicis, ka vakcinātām personām nedrīkst tikt piešķirtas privilēģijas vai priekšrocības, bet tikai ierobežojuma mazināšana. Tāpat vakcinātiem cilvēkiem var piešķirt tādus pašus atvieglojumus kā tiem, kas jau ir izslimojuši. Citēšu, vakcinētām personām iespējami tiek pielīdzināts ar COVID-19 izslimojušas personas, kurām vēl ir saglabājušās antivielas, citāti beigas. Pat epidemioloģiskās drošības noteikumi priekš COVID-19 ir noteikušas atsevišķos gadījumos šīs 180 dienas, bet pēc tiesības sarga teiktā varētu pat pateikt, ka vispār, kamēr ir antivielas, tikmēr ir tāda paša noteikuma vakcinātiem kā tiem, kas ir pārslimojuši. Tad jau iepriekš minētie epidemioloģiskās drošības pasākumi COVID-19 infekcijas izplatības ierobežošanai, tas ir likuma nosaukums, nosaka, ka COVID-19 regulāro testu var neveikt tie, kas var pierādīt, kad viņi ir izslimojuši, un pēc tam pusgadus priekšu var tad neveikt regulāros testus darba vietā vai jebkur citur. Un visbeidzot, ja nu gadījumā es piekritu veikt vakcināciju, bet pēdējā brīdī pārdomā, tad tev ir tiesības, jebkurā brīdī to pārtraukt, un to aizsargā pacientu tiesību likuma 6. panta 4. daļa. Citēju, pacientam ir tiesības atteikties no ārstniecības pirms tās uzsākšanas, no ārstniecībā izmantojamās metodas neatsakoties no ārstniecības kopumā vai arī atteikties no ārstniecības tās laikā, citāta beigas. Mēs jau pēc nosaukuma un arī pēc nācijas gara esam demokrātiska valsts un nedrīkst nekādā veidā notikt diskriminācija uz nevakcinēšanās pamata. Par diskriminācijas gadījumiem jāvēršas ar sūdzību Valsts darba inspekcijā, tāpat aicinu arī informēt sociālajos tīklos, jo patiesība ir jānāk gaismā, un ja mainstream mēdija par to nerunās, tad runāsim mēs paši. Un ja rakstiet uz Valsts darba inspekciju, tad tur ir trīs varianti. Pirmais variants ir vai nu caur portālu vai Latvija LV, vai vienkārši caur e-pastu struktūru vienībai vai arī caur pastu. Mājaslapā ir pieejams arī veidlapas, un ja gadījumā jūs cenšas atlaist, tad nekādā gadījumā nerakstiet atlūgumu. Bet vispirms gaidiet, kad no jums lūks paskaidrojumu, un pēc šī paskaidrojuma darba devējiem vēl ir jālemj par to, kā tad tālāk risināt šo problēmu. Un ja jūs neesat uzrakstījis atlūgumu, tad jūs visas viņa darbības drīkst apsūdēt arī tiesā līdzīgi administratīvos aktus. Un es vairāk neiedzināšanos par šo, bet ja jūs tas interesē, tad ir darba likuma 101. pants. Ja vēlaties rakstīt sūdzību par ārsta darbu vai diskrimināciju no ārsta puses balstoties uz vēlmi nevakcinēties, tad šī sūdzība ir jāraksta uz veselības inspekciju. Un atceries, ka neskatoties uz to, ko mēdī vispār saka, tev pašam ir jāizvēlas, vai tu vēlies vakcinēties. Un ja tu nevēlies, tad pēc likuma, pēc tīrās sirdsapziņas tu vari droši turpināt savu darbu un tevi nedrīkst diskriminēt. Vēlos gan piebilst, ka šie Covid noteikumi mainās biežāk nekā atsevišķiem cilvēkiem zeķes, līdz ar to esam gatavi, kad būs kādas pārmaiņas, un ja šie likumi saglabāsies, tad tev ir visas tiesības. Paldies!